Ar sarunu par mākslu un Franciju Madonas muzejā atklāta latviešu mākslinieces Ievas Epneris fotogrāfija izstāde par Upils. Tā stāsta par viņas piedzīvoto un atklāto divas nedēļas viesojoties jaunizveidotā mākslinieku rezidences programmā Francijas dienvidos. Šajā fotostāstā Ieva mēģināja parādīt gan šo te pagātni, ja, šo te pils vēsturi, ja, jo viņa zināja, ka pils kādreiz ir arī bijusi tāda mākslinieku ja, un literāra tikšanās vieta, un arī kaut kādā veidā atspoguļot arī pils tagad un arī mūsdienas. Es par Upili šobrīd apsaimnieko pilsdraugu biedrība, kurā apvienojušies 16. Mantinieku un atbalstītāji. Viņu mērķis ir atdzīvināt seno Dienvidfrancijas pērli, izveidojot to par kultūras centru un vietu, kur atkal satikties māksliniekiem. Saņemot uzaicinājumu doties uz Franciju, sākotnēji Ieva cerēja šīs divas nedēļas pavadīt klusumā un saskarsmē ar dabu, taču viesošanās pilī izvērtās par sava veida kuriozu piedzīvojumu, kura laikā māksliniece tika ierauta radinieku savstarpējo attiecību virpulī. Jūlī mēnesī šie te cilvēki sabrauc un baudīt, jāsaka, skaisto dabu Francijas dienvidos un arī uzturēties savā īpašumā. Nu, un tad nevilšus arī viņi tātad kļuva par šo te stāstu varoņiem. Kā atzīst izstādes apmeklētāji, darbos atpazīstama Ieva Stepneres prasme kombinēt dokumentāli konceptuālo pieeju ar redzējumu, kas uztver nevien ārējo veidolu, bet arī iekšējo pasauli. Galvenais šeit ir tomēr cits, nevis tieši pils, bet pati Francijas vide, cilvēki un izjūtas kontrastaini šie te mākslas darbi, jo viņi parāda ļoti dažādus Francijas aspektus, gan šo te veco pili, gan modernu arhitektūru. Zane Rone ir mākslas valodas pasniedzēja. Uz izstādes atklāšanu viņa ieradusies kopā ar saviem audzēkņiem. Apskatot izstādi, bērniem dots uzdevums katram izvēlēties kādu no darbiem un mēģināt saskatīt tajā paslēpto noslēpumu. Mēs pirmo reizi esam tieši uz foto izstādē, nu, tad bērniem tas ir interesanti saprast, ka fotogrāfija arī var būt mākslas darbs. Izstāde, kas 2015. Gadā Latvijas prezidentūras laikā bija apskatāma Latvijas vēstniecībā Parīzē, līdz 17. aprīlim skatāma Madonas novadpētniecības un mākslas muzeja zālēs.